Kamjanka ir ciems, kas izveidojies apus ceļām, kas ved no Izjumas tālāk uz austrumiem Donbass virzienā. Rudenīgajā ainavā šur tur pavīd pa apdegušam bruņu tehnikas gabalam. Laukos izrautas bedres, te bija smagas kaujas, un no paša ciema pāri palikuši vien baisi māju skeleti. Kamjanka ir viens no Ukrainas daudziem ciemiem, kas faktiski ir sarauts gabalos, un kurā vīd postaža, tukšums un gruveši. Ir grūti atšķirt, kas kurā ēkā bijis. No nodedzinātā koka dievnama palikuši vien krusti. Un tomēr Kamjankā ir dzīvības cerība. Par to liecina vietām redzamie ar spilgti zilo plēvi apvilktie jumti. Tas ir materiāls, ko atgādājuši brīvprātīgie, un kas liecina, ka šajās sētās atkal atgriezušies cilvēki. Satiekam Viktoru. Viņš ir viens no tiem aptuveni 40 namsamniekiem, kuri agrāk blīvi apdzīvotajā ciemā ir atgriezušies par spīti visām. Sienas ir nojauktas, starp sienas sagrautas, apkura izlaupīta, nekas nav palicis. Jumta nav, loga nav, vienas drupas stāv. Gaidām palīdzību, bet pagaidām vēl nekas nenotiek. Bet ar saviem spēkiem mēs jau neko atjaunot nevarēsim. Viktoram kaimiņos dzīvo Irīna, Sergejs un viņa dēls Maksims. Arī viņi, gluži kā Viktors, frontē nāko tuvāk, no Kamjankas aizbrauca un atgriezušies atrada pilnīgu postažu. Atbraucām, te vairs nekā nebija. Visur viena mēsla līdz pat durvi priekšē, bikses un zeķis mētājās, tur bija viss, viss, ko tik vien varat iedomāties. Te bija tiešām briesmīgi. Pirmais iespējas bija tāds, ka gribējās pagriezties un bēgt prom. Bet manējie saka, Ira, pagaidi, soli pa solim. Irina rāda, ka izpostītās mājas durvis pagaidām aizstājuši ar gabalu no Krievijas armijas pamestās ieroču kastes. Istabās vairs maz, kas palicis no iepriekšējās iedzīves. Krievijas karavīri te dzīvojuši, laupījuši, postījuši. Tas, kas vēl palicis, drēbes un citas lietas, Irina salikusi sētā pamestajās ieroču kastēs. Virsu uzrakstījusi vārdus, lai zinātu, kas kuram te ir. Saprotiet, tikai šausmu filmās var būt tas tāds – pilnīga apokalipse. Vai es varēju kādreiz iedomāties, ka munīcijas kastēs glabāšu savas drēbes? Paši tagad apmetušies saimniecības sēkā pāri pagalmām, kurin pārvietojamo krāsniņu brīvprātīgi atnesuši skapīti. Rudenī atbraucām, aizvedām uz Izjumu, paslēpām, un tagad, kad atgriezāmies, atkal atvedām. Citādi, ko mēs darītu, ar ko apsildītu? Sergejs visu laiku ir saules brillēs, sargā acis, jo vācot okupantu atstāto nekārtību pie mājas vārtiem uzdūrās kasešu bumbai, ko devē ļepestok, jeb ziedlapiņa. Šķēmbas trāpīja acīs, bija vairākas operācijas. Mēs vārā veselu kaudzi ar atkritumiem, pēc tam atbrauca mašīna ar piekabi. Sametām visu iekšā, puskā maza piekabe sanāca, un sāku turēs pagalma tīrīt. Ar instrumentu uzsitu pa zemi, un tur taisni bija tās augtā ziedlapiņa. Bumba. Tā sprāga. Divas ķembas trāpīja man acī. Tā lūk. Saimnieki arī parāda dzels asumus, ko atraduši sētā, ar tādiem Krievijas armija pildījuši šāviņus, kas raidīt uz ciemu. Mīnas ir visapkārt, bet daļu no dārza viņi tomēr pārbaudījuši un atbrīvojuši. Bites okupanti nebija aiztikuši, bet pārējais dārzs cieta. Tur gan šopavasar sēti dārzeņi un tagad ienākušies arī kāposti lielām galvām vārdā agresors. Irina teica, ka tagad tam pilnīgi cits konteksts, bet šī ir šķirne, ko pazīst viss ciems, un tā agrāk bija populāra daudzos dārzos. Pamest visu? Es tā nevaru. Nu, nevaram mēs tā vienkārši visu atstāt. Kur braukt? Gadu jau dzīvojam Poltavā. Kam mēs esam vajadzīgi? Sergejs, Irina un Maksims vairs nekur nebrauks un ir gatavi šeit sagaidīt arī ziemu. Šim nolokam jau sagatavota gan malka, gan ar brīvprātīgu atbalstu sarūpētas saules baterijas un maza lukturīša, kas arī darbojas ar saules enerģiju, ir ģenerators. Satiekam viņu kaimiņienis, tumjam ratiņus. Viņi nevēlas minēt savu vārdu, bet pastāst, ka ciema okupāciju gan nežēlīgās apšaudes ir pārcietusi pati savā sētā. Strašno bulu. Očin strašno. Briesmīgi bija. Ļoti briesmīgi. Īpaši, kad mūs bumboja. Ļoti smagi viss sagrauts. Jūs jau redzējāt. Paši uzspridzināja savu ieroču noliktavu.
Tur vispār viss uz visām pusēm lidoja. Tiešām briesmīgi bija. Būs strašni. Vienu dienu viņi atnāca pie manis un sāka savu politi informāciju, ka mēs jūs tur no nacistiem esam atbrīvojuši. Nu, tādā garā. Es ņem prasu, bet kas ir nacisms? Ko jūs tieši saprotat ar nacismu? Un tajā brīdī gar māju nobrauc bruņu transportieris. Es saku, jūs tie ar ieročiem esat manā mājā ienākuši. Jā, ro, eto ne nacizm, no tu prišli s oružjem ka mne v dom. Eto ne nacizm. Ciemā vēl vairāk cilvēki okupāciju pārdzīvoja tepat. Bet vairāku mirstīgās atliekas arī pēcāk atrastas Izjumas mežā. Pienākot vakaram, arī klusums šeit ciemā kļūst dziļāks. Vai jebkad šeit atgriezīsies dzīvība tāda, kāda tā bija pirms kara, šobrīd pateikt nevar neviens. Tikmēr ciem tālākajā galā visu dienu cītīgi strādā meistara brigāda no Kijevas un būvē pagaidu metpunktu. Mēs jau vairākus šādus medpunktus esam izveidojuši Harkivas apgabalā. Plānojam doties uz Mikolajevu un uzstādīt tur līdzīgus pagaidu konteinerus. Priekšā būs divi kabineti, duša, sanitārais mezgls, vieta, kur glabāt medikamentus. Tur būs viss. Te būs vieta vismaz vienam ārstam, kas rūpēsies par cilvēkiem, kuri nolēmuši, kam Jankā atgriezties un par spīti visām grūtībām pārlaist ziemu. Kopš Krievijas armija no ciema padzīta dzīve ir palikusi drošāka, bet arī te frontes elpa joprojām ir jūtama un joprojām ir jānoturas cīņā par pilnīgu uzvaru un mieru.